Re, viss ēters ir te! Un no Steinmeiera teiktā var secināt, ka Baltijas valstu prezidentiem un Polijas prezidentam Andžejam Dudam ir plāns doties uz Kijivu. Turklāt jau šokar Polijas pilsētā Žešovā uz iepriekš neplānot tikšanos ieradušies Polijas, Lietuvas, Igaunijas un Latvijas prezidenti. Sanāksmes mērķis ir demonstrēt solidaritāti ar Ukrainu, iepriekš skaidroja Polijas prezidenta Andžeja Dudas ārpolitikas biroja vadītājs Jakubs Kumoks. Polijā pašlaik atrodas arī mūsu korespondents Ģirds Zvirbuls, ar kuru tūlīt sazināsimies. Sveicināts, Ģirt, ziņo, vai tikšanās jau ir sākusies un vai ir dzirdēts apstiprinājums ziņām, šīm ziņām, ka Baltijas prezidenti dosies uz Kijivu? Sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, mēs šobrīd atrodamies Žešovas vecpilsētā pie Piekarpatu pašvaldības ēkas, kurā tieši šobrīd turpinās un kā izskatās, ka tūļi varētu arī beigties Baltijas valstu un Polijas prezidentu tikšanās. Jāsaka, ka šajā reizē par šo tikšanos amatpersonas ir bijušas krietni noslēpumainākas nekā parasti un līdz pēdējiem brīdiem neatklāja dienas kārtībā izskatāmos jautājumus, pat arī šī te norises vieta līdz pēdējiem brīdiem tika turēta noslēpumam. Tagad tas viss, protams, rada iespaidu un pieļāvumus, ka šī tikšanās patiesībā varētu būt gatavošanās kādam daudz nopietnākam pasākumam, kas varētu būt kopīga Baltijas valstu un Polijas prezidenta vizīte Ukrainā. Rīgas pils šādus plānus šobrīd nedz apstiprina, nedz noliedz, taču netiešā veidā, kā pirmī dzirdējām, to ir apstiprinājis arī Vācijas prezidents Franks Valters Steinmeiers, kurš reaģējot uz Kijevas atteikumu, ir paudzis nožēli, ka viņam redz nebūšot iespēju kopā ar Baltijas un Polijas kolēģiem paust Kijevā savu solidaritāti. Ja šie plāni patiešām tādi ir un ja tie šobrīd ir kļuvuši zināmi, tad ir jautājums tagad, vai Polijas un Baltijas prezidenti pie šī plāna doties uz Kijevu pieturēsies. Un to mēs iespējams uzzināsim jau tuvākajā laikā, kad šī tikšanās varētu beigties, bet šobrīd, kā es teicu, viņi vēl turpinās, tā ka mēs par to vēl ziņosim. Šobrīd atgriežamies studijā. Jā, Ģirt, paldies tev par šīm ziņām. Tieši rādē no Polijas pilsētas Žešovs. Tas bija mūsu korespondents Ģirds Zvirbuls, vēstot par tur šobrīd notiekošo Baltijas valstu un Polijas prezidentu sanāksmi. Gaidīsim tad turpmāk.